Re! Viss ēters ir te! Pirmo reizi Latvijā kaņepes tiek vāktas ar specializētu industriālo kaņepju kombainu, kas atvests no Lietuvas. Latgales zemnieki, kā arī zinātnieki, šādi novāktas kaņepes cer vienlaikus gan pārstrādāt pārtikas piedevu ražošanai, gan ražot gāzi alternatīvās enerģijas avotu. Kaņepju novākšanas kombains, kas būtībā ir speciāli aprīkots traktors, ir gan 3 miljonu vērts. Latgales laukos tas nonācis Latvijas zemniekiem pētot, kā šeit attīstīt industriālo kaņepju audzēšanu. Vācam kaņepju novākšanu, izmantojot līdz šim Latvijā nebijušu profesionālu kaņepju novākšanas tehniku, kas mums ļauj kvalitatīvi novākt kaņepju viņas turpmākajai apstrādējā, kas līdz šim ir bijusi ļoti liela problēma. Lai kaņepes varētu izmantot sintētiskās gāzes un pārtikas piedevu ražošanai, svarīga ir pareiza kaņepju novākšana. Kombaina mehānismos kaņepju ziedgalviņas vienlaicīgi tiek samaltas un no bunkura nogādātas piebraukušajā transportā. Bet stiebri sagriezti īsos gabaliņos, lai tos izmantotu tālākai pārstrādēji. Mums ir pašiem bijuši 4 gadi dažādi izmēģinājumi, kā kaņepi novākt, un viņi visi nav bijuši tie vienkāršākie. Tāpēc arī Latvijas laukos neaugtā industriālā kaņepe, bet mēs uzskatām, ka tā ir ļoti konkurētspējīga kultūra. Tomēr, lai kaņepju audzēšana būtu izdevīga, esot vajadzīga ne tikai šāda dārga un speciāla novākšanas tehnika, bet arī lieli kaņepju lauki. Pagaidām kombains uz Latviju bija atceļojis vien zinātniskā projekta ietvaros uz vienu dienu. Vai tādu būtu izdevīgi iegādāties pašiem, zemnieki vēl spriedīšot? Tas ir jārēķina, bet ja mēs neizmēģināsim paši savā laukā, tos aprēķinus veikt ir diezgan teorētisks pasākums. Visā Latvijā šogad kaņepes tika audzētas tikai nepilna 1000 hektāru plašās teritorijās. Latvijas bioekonomikas stratēģija 2030. Gadam nospraustie uzdevumi paredz maksimāli palielināt Latvijas atjaunojamo dabisko izejvielu izmantošanu dažādu rūpniecības un pārtikas produktu ražošanā. Ir cerības, ka ar pareizajiem uzsvariem tas tiks attīstīts un tieši enerģētikā un manā skatījumā biorafinēšana ir tas kas, kam ir lielākais potenciāls tieši kaņepju valorizācijai. Kaņepju novākšanas izmēģinājumi notika apmēram 4 hektāru platībā. Lietuvā gan šādam unikālam kaņepju novākšanas kombainam esot vairāk darba, jo šīs kultūras audzēšanas platības esot lielākas. Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.